Siltajā dienvidu naktī, aizmiegot istabā, kuras grīda noklāta ar ābolu ražu, bērnības atmiņa liegi uzvējo dzimtenes smaržu. Starp miegu nomodu atgādina, cik vēl ciešāk mīlu pirmējo dzimteni otrējo atrazdama. Tā otrajā rakstnieces Noras Ikstenas dzimtene ir Gruzija, viņa tajā ieprecējusies, un uzrakstījusi grāmatu Dievmātes draudzene, kas veltīta, kā viņa raksta, maniem ļaudīm Gruzijā. No izdevuma atvēršanas svētkiem tieši autors dzimšanas dienā Andrejs Volmārs. Dievmātes draudzene. Tās ir indas no gruzīnu trimdas dzejnieka Grigola Rabahidzes dzejoļa. Māsa un māte, Dievmātes draudzene, tu esi mūsu balsts. Ar tavu žēlistību mēs nepazudīsim. Vīna un kalnu zemē Norai Ikstenai, kā viņa raksta, palēmēja sastapt ļaudis, kuru gaita palīdz noticēt nācijas pastāvēšanas iespējai cilvēciskā, gudrā un ētiskā satvarā. Dindari, dandari, dandari, dundari, cīra ceļos krīt. Ejā dindari, ejā dundari, cīra cēli cieš. Cīra ciba, cīra dzīra, cīra cielava, cielaviņa. Debesu dobajā dēkā, tīžādamās, zirga gaidās pirms ezera. Savā ziņā šī Dievmātes draudzene, kas ir būtībā svētā Nino, bet kā es redzu Gruziju, tā jau arī ir ļoti tāda cilvēciska attieksme, ka Dievmātei var būt draudzene, jo pareizticību Gruzijā ienes svētā Nino, reāla persona, reāla sieviete, kas joprojām ir pielūgta, bet manā grāmatā šī Dievmātes draudzene ir visa Gruzija. Gruzīnu alfabēts. Kuram nav līdzinieka pasaulē aužas no burtiem, kur katrs ir kā uzzīmēta rakstu zīme. Gruzīnu verbs ir tik elastīgs, ka valodā burtiski dara brīnumus. Šiet, ka gruzīni runā ritmos, gandrīz vai dzied. Noras Ikstenas grāmata izlūkota gruzīnu valodā un jau izdota. Čahara savit šemovčenija. Tūkot to grāmatu, es izjūtu dažādas emocijas. Tas bija gan prieks, gan asaras, jo tieši Nora sajūta to dveseli, to mīlestību pret Gruziju, to, ko katrs gruzīns toreiz. Ja? Tiešām tas, ir, nu, tas bija tad, nu, ļoti liels prieks man par to. Man grūti iemācīties latviešu valodu, ja jūs vīrs tā ilgi mācīs. Ziniet, es jau 18 gadu dzīvoju Latvijā, ja, un kad es atbraucu, nu es aprecējos, man ir vīrs latvietis, un kad es atbraucu uz Latviju, es uzreiz man bija, tā kā, nu, es uzreiz zināju, ka man jāmācās latviešu valodu. Gruzīnu dzejas dievam Galaktionam Tabidzem ir šāda rindiņa. Sirds citas kā vīnkoka zars. Vai iznākot grāmatai, turklāt dzimšanas dienā Norai Ikstenai sirds citas kā vīnkoka zars. Es esmu izjutusi, es esmu piedalījusies pirmo reizi savā mūžā vīna vākšanas ražā, kur viss notiek pēc šiem autentiskajiem priekšrakstiem, kur vīnogas tiek lasītas saulē piebriedušas, fantastisks, un tas vīns tiek mīcīts ar kājām, un visas vecās tradīcijas, un tiešām tad tu sajūti, ka tas nav tikai vīns, tas ir dievu dzēriens, tas ir sirds dzēriens, un tas viss ir kopā, tur nav nekāda pretruna, un man liekas, ka tas ir tās zemes skaistums, kas svētki, ir kopā ar ikdienu, dzīve ir kopā ar aiziešanu, viss vienā lielā skaistā ritā, un man liekas tieši tāpēc arī, kā es esmu teikusi, mēs, baltieši, viensētnieki, tik ļoti mīlam šo zemi. Andrejs Volmārs, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.